Re, viss ēters ir te! Lai radītu svētku noskaņu, tad mūzikas laikam nekad nevar būt par daudz. Un tieši tāpēc vēl došu vārdu Sigurdam, lai atklāj vēl kādu mūzikas noslēpumu. Sigurd? Sigurd. Jā, labrīt. Labrīt, Karīna. Labrīt vēlreiz skatītāji. Nu, jāteic, ka pasaules šopavasar ir mainījusies līdz nepazīšanai un tomēr cilvēciskumam, nesautībai, arī mīlestībai. Tajā vienmēr būs svarīga vieta un dzīvnieks Normunds Beļskis kopā ar komponistu Māru Lasmanu radīšu koncertu programmu operas dziedātājai Ilonai Bagelei. Normunds Beļskis, Māris Lasmanis, Ilona Bagele šorīt ir pie mums kopā arī ar diriģentu Arvīdu Platperu un vīru kori Ķekava. Labrīt visiem viesiem. Labrīt. Labrīt. Ja nu noteikti mēdz teikt, un tā arī noteikti ir, viss sākas ar ideju. Un Normunds, cik es saprotu, ideja šim visam, šai koncertu programmai, tālāk arī albumam, radās jums. Kas bija tie impulsi, kas tad vedināju šo? Ar saviem mīļajiem kopā tā sauksies šī programma, kas savu piedzimšanu un gaismas tālāko plūsmu piedzīvo ģimenes svētās mājas paspārnē. Tas ir biedrība, ko vada mūsu kardināls Andris Kravalis, un būtībā šis ir mūsu kopīgi radītais otrais labdarības projekts, tikai jau šoreiz citā, daudz plašākā sastāvā būs. Ideja radās pirms 2 gadiem, kad sākās pandēmija. Man darba vieta ir ļoti šai periodā atbildīga, kur mani kolēģi būtībā 2 gadus cīnījās par cilvēku dzīvībām. Un tāpēc kopumā mēs to esam vienojušies veltīt mūsu Latvijas mediķiem. Taču konteksts šobrīd ir daudz plašāks, jo tie traģiskie notikumi, kas skāruši ir pasauli, ir laiks, kad ir pretī jāpaceļ zobens. Taču uzvarēt ļaunumu, tums, nāvi var tikai ar tādu zobenu, ko paceļ gaismas spēks, ko paceļ ticības spēks un ko paceļ mīlestības spēks. Un šis būs albums, kur caur Latvijas dabas tēliem mēs esam visi centušies pateikt šīs svarīgās lietas, šīs mūsu attiecību jautājumus risināt un nest siltumu, gaismu, mīļumu cilvēkiem. Un tieši šobrīd mēs saprotam, cik svarīgi ir būt kopā ar saviem mīļajiem. Varbūt daudz vairāk, nekā tas ir bijis līdz šim. Tad ideja dzeja no jums. Tālāk nākamais komponente ir mūzika, protams. Māri, sakiet, nu, cik viegli, varbūt grūti radīt tādu muzikālu ietvaru tieši Normunda Beļska dzejai? Nu, es domāju, ka grūti noteikti nav, jo tas ir mums jau trešais projekts, trešais albums kopā ar Normunda dzeju. Viņa ir ļoti muzikāla, viņa ir ļoti latviska un mūzika rakstās viegli. Tiesa, piestrādāt nākas pie aranžējumiem, jo esmu pieķēries arī visai orķestrācijai un esmu ļoti priecīgs, ka ir piekrituši pazīstami mākslinieki. Protams, pirmkārt paldies Ilonai Bagelei, ka viņa piekrīt piedalīties šādā lielā projektā, un viņai būs arī atbalsts no populārās mūzikas māksliniekiem, būs Skutelis, Rutulis, un savukārt no Baltās mājas ir piekrītis Skandala Incevs un Laura Bulava. Tā kā, es domāju, būs krāšņas projekts. Es esmu vienkārši laimīgs piedalīties tādā. Jā, Rihards Mačinovskis, es atvainojos, jā. Jā, protams, koncertu programmā arī tad vīru koris Ķekava, vēlāk arī būs saprot arī vēl citi. Vīru koris Ķekava un koris Fortius, Mārai Marnauzā, jā. Māra Marnauz, Arvīds Platpers, jā. Es domāju, skaista komanda. Protams, skaista. Ilona, kā jūs šo koncertu programmu jūtat, nu, kas ir tas, kas tajā aizrauj, ierauj? Ir tā, kad pēc Māra un Normunda uzaicinājuma es piekritu šai programmai, es domāju, kad šajā sarežģītajā laikā, ja es varu ar savu balsi, ar savu dziedāšanu sniegt pozitīvu emociju, es to arī daru. Brīnišķīgi. Arvīd, kā korim sokas ar šo muzikālo pusi? Es domāju, mēs esam ļoti, ļoti priecīgi, ka Māris uzaicināja, un tā nav pirmā reize, jo mēs ar viņu sadarbojamies jau ilgus gadus. Un man ļoti patīk, ka korim aizrauj šis projekts, kurā skan skaista melodija, un es domāju, ka mūzikas pamats ir šī melodija, un es ļoti ceru, ka šī grūtajā laikā, kad mums ir visapkārt satraucoši notikumi, ka mēs vairāk dziedāsim šāda tipa dziesmas, bet nevis rekviem vai mesu vai pasī aizgājušiem, ja, par šo brīvību. Ja. Es ļoti, ļoti ceru, lai jums skaista diena būtu.
Pirmais singls no šīs koncertu programmas ir Lorups Vizbuļos, iedziedāts, laikam videoklips vēl top, tad laikam tie vizbuļi nav saziedējuši. Jā, nu tā ir, ka videoklips vēl nav pabeidzies, jo vizbuļu visur Lorups gravā nav saziedējuši, kaut gan Lorups grava jau ir nofilmēta. Un būtībā nu šis ir mūsu singls, pirmais jaunā albuma projekta un vēlāk arī koncertu programmas. Nu, es ceru, ka mēs piedzīvosim daudz kopā visi gaišs brīdis, arī kopā ar skatītājiem un klausītājiem. Dzeja ir, mūzika ir, izpildītāji ir un Lorupas Vizbuļos pirmatskaņojums rīt panorāmā. Lūdzu. Upolos iemirdzas baltas, eņģeļu atstiņa spūgas, Lorupes vizbuļos rīts, dievātes iesvētīts, snaudošo rītā miglu. Upolos pamodinu, viss, kas paties un īs, sirdī tev ierakstīts, dieviņus klausi visus. Mazos kupola zvanus, agrās vidienas rītā, izskan tie mīlestībā, kupoliem sapurinu, savus mīļos no rītā, lūdzu pasargā viņus, citu nebūs man mūža, kupolos iemirdzas baltas, viņģeļu atsteņa spūgas, Lorupes vizbuļos rīts, piemātes jūs vietīts, snaudošo rītā mīgu, upolos pamodinu, viss, kas paties un īst, sirdī tev ierakstīts. Spūgas, Lorupes vizbuļos rīts, Dievmātes iesvētīts, staudošo rītā miglu, upolos pamodinu, viss, kas paties un īs, sirdī tev ierakstīts. Dieviņus klausi visus, mazos kupolas vanus, atrāsi vidienas rītā. Kāds brīnišķīgs, skanīgs rīta panorāmas izskaņa no jūsu puses. Paldies tiešām, lai tie nākamie singli ierakstās viss kārtībā, lai videoklipi tiek nofilmēti un lai arī skaists svētku laiks. Un tad albums, saprotu, gada otrajā pusē vairāk un lai tiešām skaists arī koncertu programma visiem kopā. Paldies! Paldies! Normunds Beidzkis, Ilona Bageli, Māris Lasmans, Arvīds Platpers un vīru koris Ķekava šorīt pie